Ventspilī aizvadīta atkrituma savākšanas akcija, ko organizē pašvaldības SIA Ventspils labiekārtošanas kombināts. Tā ir iespēja dzīvotājiem bez maksas nodot atkritumus, un šoreiz runa bija par bīstamajiem atkritumiem, proti tādiem, ko nevar vienkārši izmest. Kravas mikroautobusi divas dienas, 23. un 24. Maijā, kursē pa pilsētu un pārventu, lai savāktu eļļu, baterijas, dienas gaismas spuldzes, krāsas, antifrīzu, dzīvsudraba termometrus, sērskābi un dažādus citus bīstamos atkritumus, kas iekrājušies saimniecībā. Ja esat palētuši garām šo akciju, ikdienā bīstamos atkritumus Ventspilnieki var bez maksas nodot divos šķiroto atkritumu pieņemšanas laukumos. Tie atrodas Pārventā Siguldas ielā 8, bet ja esat pilsētā, tad Jēkaba ielā 47. Abi laukumi strādā no rīta 10 līdz pat 7 vakarā, bet neko nevediet pirmdienās. Laukumiem pirmdienas ir brīvdienas.